Re, viss ēters ir te! Iedzīvotāji ir neapmierināti ar uzņēmuma Latvijas gāze komunikāciju, sevišķi par gāzes izlīdzinātajiem maksājumiem. Neskaidrība ir par valsts atbalsta piemērošanu, maksājumu izlīdzināšanas periodu un arī maksājumu apmēriem. Par uzņēmuma komunikāciju iedzīvotāji sūdzas Patērētāju tiesību aizsardzības centrā, tāpēc iestāde ir sākusi pārbaudi. Plašāk Iļas Kozina sižetā. Ilze Salnāra ģimene dzīvo divstāvu mājā un apkurē izmanto dabas gāzi. Māju apsilda taupīgi, dienas laikā uztur 20 grādu lielu temperatūru, nakts laikā zemāku. Pirms energoresursu cenu straujā pieauguma, mēnesī par gāzi maksāja ap 80-100 eiro mēnesī. Šovasar bija jau 200 un 400 eiro, taču izlīdzinātais maksājums par oktobri bija īsts šoks – 800 eiro. Tā kā nekādas prognozes par to, kādi tad šie rēķini varētu būt, kā tas viss kopumā izskatīsies, nebija, tad jā, es acīm redzot biju izdarījusi nepareizu izvēli. Un nevarēju novērtēt, cik liels šis izlīdzinātais maksājums varētu būt. Tā kā Latvijas gāze izlīdzināto maksājumu saviem klientiem piedāvā tikai līdz nākamā gada marta beigām, tad arī izlīdzināšanas periods, ja gāze tiek izmantota apkurē, ir nevis viens gads, bet līdz martam atlikušie mēneši. Arī klientiem, kuri maksā gāzes izlīdzināto maksājumu, ir paredzēts valsts energoresursu atbalsts. Taču tā piemērošanas nosacījumi Ilzei Salnai nav skaidri. Es jūtos apmulsusi, es jūtos slikti. Es jūtos slikti gan kā patērētājs, kurš lieto šo pakalpojumu, jo es redzu, ka uzņēmums ar mani nesarunājas cieņpilni. Un rada man sajūta, ka vispār tur nav vēlmes, lai es saprastu, kas tur ir uzrakstīts. Lai es atmestu ar roku, lai es nedarītu kaut ko, lai es ietu... Vienkārši tieku bīdīti kāda konkrēta lēmuma virzienā. Latvijas gāzes mājaslapas sadaļā par izlīdzināto maksājumu toskait ir teikts, ka tiem klientiem, kuri kvalificējas valsts atbalstam, izlīdzinātais maksājums būs noteikts bez tā. Taču klienti var būt droši, ka piešķirto atbalstu saņems pilnā apmērā. Jautājums ir kad? Pēc atbildēm vērsāmies pie Latvijas gāzes. Sākumā bija paredzēta intervija, taču uzņēmuma darbinieces slimības dēļ tā tika atcelta 5 minūtes pirms paredzētā laika. Rakstiskā atbildē Latvijas gāzes mājasaimniecība departamenta vadītāja Diana Tivči norādīja, ka valsts atbalsta apmēru apkuras klienti redzēs savos gala pārskatos, ko viņi saņems aprīlī. Tas tiks piemērots pamatojoties uz faktisko mēneša patēriņu atbalsta periodā. Ilze Salna nav vienīgā Latvijas gāzes klienta, kuri ir neapmierināta ar uzņēmumu sasniedzamību un komunikāciju par izlīdzinātajiem maksājumiem. Nesen Panorāmā vēstījām, ka uzņēmumu klientu centrs Rīgā, kas tika slēgts Covid pandēmijas laikā, vairs savas durvis nevērs, jo uzņēmums esot pārgājis uz klientu apkalpošanu tikai attālināti. Turklāt iedzīvotāji sūdzējās, ka uzņēmumu nemaz nevar sazvanīt. Šai situācijai uzmanību ir pievērsis Patērētāju tiesību aizsardzības centrs. Iestādē nav apmierināti ar veidu, kā uzņēmums komunicē ar saviem klientiem par izlīdzinātajiem maksājumiem. Cilvēkiem liekot darīt kādas darbības, bet faktiski cilvēks to nemaz nevar izdarīt, jo ar viņu nemaz patērētājs faktiski nevar sakomunicēt ar šo te komersantu, jo viņš īstenībā cilvēkiem nav pieejams. Tā kā to mēs būtībā saskatām kā lielu problēmu. Un iespējams arī tieši tas, ka cilvēks nevar sakomunicēt ar uzņēmumu, arī nozīmē to, ka viņš īsti nesaprot šīs te ziņas. Rakstiskā atbildē Latvijas televīzijai Latvijas gāzes mājasaimniecību departamenta vadītāja Diana Tivče piekrīt, ka uzņēmuma sasniedzamība ir apgrūtināta. Tāpēc kopš oktobra uzņēmums ir piesaistījis ārpakalpojumu, lai šo sasniedzamību palielinātu. Līdz ar to jautājumi par izlīdzinātā maksājuma saglabāšanu tiek veiksmīgi un operatīvi atrisināti, rakstiskā atbildē norāda Tivče. Līdz šim Patērētāju tiesību aizsardzības centrs ir saņēmis 90 konsultāciju pieprasījumus un 8 oficiālas sūdzības par Latvijas gāzes komunikāciju un ir sācis vērtēt uzņēmuma komercpraksi. Ilja Kozīns, Andris Sarma, Latvijas televīzija.